Gati, atrodamies Morjāņu sporta ģimnāzijas stadionā. Šīs laikam var saukt par tavām mājām, vai ne? Protams, noteikti. Viennozīmīgi ir manas mājas, Morjāņi. Šeit es jau esmu 12. Gadu, un es pašlaik cenšos sev atrisināt jautājumu ar dzīvokli, ko es gribu šeit pat, Morjāņos, te pat tieši 200 metrus un manējuši 200 metrus stadionu. Jautājumā par to, ka vai šeit var sagatavoties, protams, ka vai. Te vienmēr ir varējis, jo te ir klusums, miers un var strādāt. Man nav nekur, ja piemēram personīgi es te dzīvoju, man nav vispār nekur jāskrien ne uz, nezinu, uz kādu citu vietu, kur kādu 30 km jābrauc, bet man tiešām 200 metri ir līdz stadionam atnāk vai 200 metri uz manēžu aiziet. Un man ir ziemas un vasaras darbs jau nodrošināts. Un te ir forša daba, te ir pilnīgi viss, kas ir vajadzīgs. Priekš manīm uz olimpiskajām spēlēm sagatavojos esmu šeit. Atgriežamies nedaudz pagātnē. 2014. Gads, Gačs Čakšs, pasaules junioru čempions. Kā tu to atceries un kāds bija tas turpinājums tajā gadā? Nu, protams, ka to atceros spilgti un tie bija viena no kolosālākajiem mirkļiem, kādi man ir bijuši dzīvē. Un tas visu laiku, tas, ko es izdarīju 14. Gadā, tas visu laiku nāk līdzi ar to, ka es vēlos to kaut ko tādu izdarīt vēl priekšdienās. Un tāpēc vienkārši mērķis ir kaut kur vēl augstāk un kaut ko vēl savādāk dabūt, izcīnīt. Jā, turpinājums bija ļoti labs. Nākamajā gadā 80 metru robeža, bet pēc tam, neteiksim, grāvs, bet tāds netika izdevies periods. Kā tu to atceries, ar ko tas bija saistīts? Tā bija tāda nesaprašana, ko tagad pēc skolas darīšu un kā tagad ar visu tikšu galā un kāds spiediens būs vai kas un ko prasīs no manīm vēlāk. Kaut kādā vienā mirklī bišķiņ tāds sagrūvums sanāca un tad iedzīvojos kaut kādā traumā. Un bija muguras trauma, bija potītes trauma, bija, teiksim, mokoši, tā ka pusgadu es nevarēju pieliekties, man tagadējā, kas, nevis tagadējā, bet ir mana sieva, bija draudzene, tad viņa man palīdzēja vilkt kurpes un zeķis un, grūti ar kaut ko tādu sadzīvot un tad ir mirkļi domās, vai tu vispār vēl būsi spējīgs kaut ko tādu izdarīt, bet, tam visam ir laiks, visu laiku ir jāgaida, jātic un vienkārši vienā momentā tu atkal būsi uz kājām un turpini dzīvot, turpini strādāt. Un tavs treneris ir Andrejs Vaivats. Jūsu kopīgo darbu varētu raksturot ar vārdu pacietību? Noteikti pacietība, noteikti vislabākais aprakstījums mums, tāpēc, ka mēs visu gaidam, mēs visu mierīgi daram, mēs neko neforsējam, neliekam pārāk smagas lietas uzreiz virsū. Viss nāk ar gaidīšanu un pacietību, tas arī viss notiek un turpināsim tieši tāpatās. Mēs, treneri, esam, kā mēs sākām strādāt, tā mēs esam vēl līdz šai dienai strādājuši. Var katru gadu nāk pieredze vēl lielāka un saprotam, ka vienkārši vajag mierīgi un tas rezultāts aug. Tā arī tas notiek. 2018. Gads, varētu teikt, tāda tava liela atgriešanās Rīgas kausos ļoti labi nostartēja, bet arī tur turpinājumā bija tomēr problēmas ar veselību, arī bija atkal jāatgūstās, vai ne? Tajā gadā ziemas periodā bija tieši tā trauma, plecu trauma. Un atkal bija jau vairāk mēneši, ka es nevaru, piemēram, ar roku ne mest, neko darīt. Tad es atkal sāku trenerim klausīt uz vārdu. No tā mirkļa sāku klausīt viņu uz, uz visu, ko viņš saka, tas ir obligāti jāizdara. Tur arī, tur palīdzēja lovas personāls, visu medicīnu. Man, bez viņiem es nebūtu vispār pat ticis uz atkal uz sektoru, man liekas, jo tas bija tiešām tik atkal gan psiholoģiski, gan viss sagrūmas un liekas, ko es tagad darīšu, es nevarēšu aizmest vairāk neko, jo bija pat tāda mirka, ka es skatos video, kā citi met, un man ir sāpīgi. Man skatoties, kā viņa met, es jūtu, ka es nevarētu tā tagad izdarīt. Cīnoties un mēģinot pārvarēt to visu,
Esam ar, nu, es saku, ar medicīnas pārstāvjiem palīdzību. Tiku tam pāri un negaidītā mirklī es uzrādīju personīgo. 2021. Gads, 3 starti, 75, 80, 87. Kā tu to skaidrot un raksturot? Es neredzēju visu laiku tās tehniskos izpildījumus, jo nebija tās translācijas. Čehijā es dabūju to video, aizsūtīju trenerim un uzreiz sapratām, jā, nu, baigi daudz kļūdas taisam. Un līdz Čehijai bija 2 dienas un nu, mazs laiks, kad kaut ko samainīt, bet uztaisīju arī treniņu nelielu tur svaru. Un visu laiku bija domas, kā samainīt tehniku, jo man nepatika, ko es darīju Čehijā. Bija labs laiks, viss bija super un sanāca tā, kā es gribēju. Un tad jau... Tad arī izdevās tas viss. Galvenais starts jau pēc mēneša olimpiskās spēles. Ko tev novēlēt Tokijas olimpiskajās spēlēs? Tāds interesants. Nu, izturību, motivāciju un gribas spēku. Un tas nu, protams, viss ir vienkārši aizbraukt uz turienu un justies labi. Un labu miegu. To var novēlēt toču. Lai tev labs miegs, paldies. Jā, tas man personīgi būtu vislabākais, lai izdomās, tas man ir vajadzīgs. Pārējos kaut kā mēģināšu tikšu galā.